bitch! Un jau, mani mazie circenīši, nu ko esam atkal jaunā videoklipā, un šodien esmu kopā ar nevienu citu kā Doktoru Kriminālu. Jā. Mēs ar Kriminālu šodien apskatīsimies tādu interesantu lietu, kā vienu no dārgākajām galdspēlēm, ja? Nu, ne dārgākajām, bet varētu būt viena no intriģējošākajām. Intriģējošākajām. Jā. Cena? To jūs redzēsiet Lērienas studijos mājaslapā. Nu pagaid, 200 eiro, cik viņi maksā? Nu, ar shipping apmēram, jā. Ir, ja? 200 eiro, tu gribi what the heck? Galda spēle, 200 eiro, tu spēj iedomāties, Nilson? Evo, dāmas un kungi, neiepazīstināju. Un mums ir arī Nilsons TV. Jā, Nilson, pāsies Nilsoniņš. Nilson viņam šātauts. Labi, Nilson, turpin filmēt. Dāmas un kungi, šodien mēs ar Kriminālu uztaisīsim šīs spēles. Dāmas un kungi, jums patīk galda spēles vispār? Ja jā, tad ierakstiet komentāros, kādas galda spēles jūs spēlējat un kāda ir varbūt dārgākā spēle, galda spēle, ko jūs esat nopirkuši savā dzīvē. Un tur Krimināls ieķēra galda spēli pat 200, ja? Ierakstiet komentārā, kādu dārgāko jūs spēlēt. Monopols varbūt varbūt kādam cirks ir, es nezinu, ne? Vērsim vaļā kastīti un tad skatīsimies, kas šeit ir. Varam? Varam, aiziet! Opiņā, kaciņā. Un te nu viņš ir, un tas mums ir Divinity! Yeah! Krimināls man tikko īstenībā parādīja traileri no tā Divinity video spēles, kas drīzumā kaut kad nāks ārā, jā? Cerams. Jā. Kā tu teici, tad šis ir tāds... Šī ir iepriekšējā daļa, nu tā kā Divinity Original Sin, taisīt pēc otrās daļas spēles. Un veidotājs ir Lērienas studijos. Tie, kas zina, tie zina. Tie, kas zina Baldur's Gate 3, tie noteikti zina. Baldur's Gate, jā. Tie, kas nezina Baldur's Gate 3, tie nezina. Jā. Tad viņi ir beidzot, cik pagāja viņiem 6 gadi, viņi laikam ražoja šo spēli. 6 gadus. 6. Šito ten tieši. 6 gadus. Viņi uzražoja vienu versiju, tad viņi canceloja un uzražoja vēl vienu jaunu pavisam versiju. Jā. Un tad šī ir tā pēdējā versija, kas ir. Nu, šitā galda spēle kā video spēle bez mazā, jā? Principā, jā. Cik var spēlēt cilvēki? No 1 līdz 4. No 1 līdz 4. Jā, tu spēlē pret spēli. Tas ir D&D, tie, kas zina D&D žanrus. D&D. Nu, tā kā Dungeons and Dragons, jā. Dungeons and Dragons. Jā. Tikai tev nav vajadzīgs vadītājs. Restī spēle, tev visu pats saka priekšā, kas tev Tu spēlē tā kā story modu, jā? Jā, storylines. Jā? Spēlē visu laiku ir stāvi storylines, un stories mainās no tavām izvēlēm. Ko es tur lieku? Nē, nevis ko tu liec, bet ko tu izvēlēsi. Tev ir jāveic darbības. Tu tā kā savā starpā komunicē, un tu izdari izvēles. Wow, Nilson! Amazing. Nilson saka amazing. Nu, davai, taisam unboxing. Izvelc to kasti, viņa nedaudz sver. Jā, viņa sver 11 kg, jā? Jā, nu, ir. Pietrašu kartonu tu vēl ārā kasti, bet es domāju, vēl sēs malā. Jā, tā. Šitādā veidā. Jā, davai. Krimināli! Divinity, dāmas un kungi, Lodzo! Oh my goodness! Pasies, kāds boks! Bet smuki, ļoti labi! Wow! Bet smuks, nē? Ārts ir itī grūts, jā. Jā, nē, nu tu redz to cenu uzreiz, man liekas, nē? Jūt? Nu, jā. Jūt? Tu zini, ko tu maksā? Jā. Nu pasies, ir kaut kāda vecena, jā? Jā. Šitie tas... Šitie, cik es saprotu, 4 galvenie čarakteri. Tie galvenie. 1, 2, 3, 4, jā. Atzīšos, es Divinity neesmu spēlējis vispār. Neesi First experience. Jā. Es esmu spēlējis tikai Baldur's Gate 3. Bet Mēs ar Nilsonu izgājām. Ar Nilsonu mēs esam izgājuši Baldur's Gate, bet Divinity mēs neesam. Rīt būs pirmā reize. Rītā jūs šito kapāsiet, jā. Spēlēs Divinity. Jā. Rītā rekur Krimināls, Nilsons, Betons, kas vēl? Un Boris vēl močīs ar mums. Jūs močīsiet rītā, jā? Varbūt Jānka atbrauks vēl. Labi, nu varam vaļā? Varam vaļā. Pagaid, šitos augšiņ, jā? Jā. Nilson, esi gatavs? Jā. Es gatavs, davai. Obā! Wow! No! Baby! Ļoti labi! Tātad šeit mums ir kas pirmais? Šitas ir time trials. Nu tā kā laika atskaits spēlē. Šī tāds ten pasies. Ok, tev otrā pusītē arī kaut kas ir aprakstīts. Šī tāds ten. Jā, viss aprakstīts. Ok. Bet kvalitāte labi, ne? Bet ļoti labs.
Jā, kvalitāte ir amazing. Pagad, šitas ir kāds discard. Šitā ir, kad notiek cīņas. Te tu lietas kaut ko, ja? Jā, pretinieku kārtas šeit liekas klāt. Šitien ten virsū, ja? Nē, šeit vēl klāt. Šeit? Vēl klāt, jā. Galds ir vajadzīgs milzīgs, uzreiz var pateikt. Jā, nu mums tas galds ir kāds ir, jā. Jūs redzat, cik tā kaste aizņem tikai vietas vēl ir visu. Labi, tālāk, kas mums ir stop, do not unpack the game until you read this. Rēku Nilsson parāda, paskaties, parāda, kas mums ir. Tā ir tā kā instrukcija šitā sanāk, jā? Nē, tas nozīmē stop, neatpako spēli, pirms neesi šo izlasījis, bet šajā gadījumā mēs izdarīsim izņēmumu. Kas nāk komplektā, te Nē, laikam, šitas ir tutorials, tā kā tas starta komplekts, kas tev vajadzīgs, lai tu vispār izietu to sākumu spēles, to tutorial daļu. Intro. Šitas ir ko... Bet re, kur ir, kas nāk komplektā, vai te ne? Tur nāk krīt Nē? Vairāk tas ir, okei. Tas ir tikai intro. Plakātiņš arī šitāds ten. Svētī. Labs, nē? Jū. Ir smuks. Nu, šito pie sienas, ja? Nu, tieši tā. Ok, tālāk komplektā mums nāk šāda Divinity. Nē. The Divine. Divine. Atlas. Jā. Atlants? Jā. Principā Atlants, pilnīgi par. Atlants. Jā. Tā kā skolā. Tā kā skolā. Paskaties, Atlants. Pagaid, šitāda grāmata, nu, kas tur ir? Tas ir spēles tables. Tā ir spēle. Šis jau ir kas? Šeit ir storyline introductions. Tā kā iepazīstina tev ar pašu, kas notiek spēlē. Reku, skatieties, parādīšu no jūsu skatu. Šitā, ja. Ok, šitas tad ir kas, jau aiziet spēle? Nu, šeit ir stories. Es varu vaļā pirmo lapu, un tad tu paši. un mēs spēlējam, ja? Šeit tev parāda, kas tev ir jāizdara, lai tu sagatavotu galdu. Viņš izstāsta apmēram šādi. Tas jau ir gatavs galds. Apmēram, jā. Šitas, ja? Jā. Ok. Un tad tu vari sākt. Pirmie 4 čarakteri, ko tu izvēlies spēlē. Es tā kā man jāizvēlas viens, ja? Viens no viņiem. Es ņemu, piemēram, rekursu skeletonu, ja? Jā. Nu, tev te parādi, kas tev tiek viņam iedots. Parādi, ability, atribūti, ieroči, vispārējais. Un tad močī. Un tad vienkārši šķiram tālāk, ja? Šķiram tālāk. Un te jau ir jau jauni visi. Te ir vienkārši apraksts vēl. Ok. Un tad te sākās spēle. Šeit jau sākās. Jā. Pirmais rauns. Jā, tutorials. Ok. Nākamā lapā ir pirmais rauns. Un pirmais rauns jau aiziet. Jā. Šitas jau, te jau jāsāk lasīt un jādara viss, ja? Jā. Saucās rauns Turtle Chamber, tas ir tā kā tutorial daļa. Mocību kambers. Man patīk. Uz kuģa, mocību kambarī, un tev ir jāizlaužās. Un tad turpinās storylines attiecībā pēc tā. Tu sāc, teiksim, tavu spēli, pasaka, kur tev jāsāk. Jā. Tad attiecīgi pati spēle tev saka, kāds būs turpinājums scenārijam. Un tu vēl cērā kartiņas. Kartiņas. Tās ir laikam, te vēl apakšā ir. Ok. Kopā ir pāri pa 1300 kartiņām. Pāri pa 1300 kartis. Jā. Šīš! Nu, vot, un te jau turpinās viss tālāk, ja? Jā, iet tālāk. Ok, tu pasies, cik tā, un viena spēle ir jāiziet viss šīs lapas? Tas ir viens scenārijs, pilns scenārijs, jā, viens spēles scenārijs, bet viņš mainās, tur ir kaut kādi 4 vai 5 nobeigumi viņam. Ok, tas ir kāds level 1. Pirmais līmenis, jā. Ok. Tad grāmata, principā, tev visu laiku ir pa vidu, jā? Jā, Galdam. tas ir spēles pats galvenais galds. Jā. Bet, artwork ir tik krūti uztaisītās lokācijas. Bet smuki. Jā, Nilsson, kā tev patīk? Ļoti skaists. Skaisti? Jā. Tiksiet galā rītā? Mēģināsim. My God! Paskaties, cik te tās lapas ir. Bet te ir kā angliski, ja? Viss ir, spēle ir tikai angļu valodā. Level 2. Jā. Bet pagaidi, ik pēc kaut kāda leveļa kāds izkrīt vai? Nē, tu levelapojies. Tev vēl nāk klāt, tu audz līmenī. Tev nāk klāt skilli, ability un vispār. Bet kaut kāds uzvarētājs ir šī spēlē vai ne? Varbūt tikai zaudētāji. Uzvarētājs tā, ka tu viņu pabeidz. Tad jau tu uzvarēsi. Ok, bet var arī zaudēt kaut kādā posmā. Var krist atpakaļ. Visu laiku tev tā spēle var mest atpakaļ uz līmeņiem. Viņu nevar vienkārši turpināt tālāk. Un tad var būt, ka kāds pakāš un atmetās, ja? Un tad turpina 3, piemēram, cilvēku tālāk, ja? Vai kā? Nu, teorētiski nē. Nē? Vienmēr atjaunojās, bet tu vienkārši vari atkrist līmeni atpakaļ. Ok. Crazy. Jop, cik mizīgi. Bet smuki viss uztaisīts, Ārts ir nenormāli krūts. Ārts ir ļoti skaists. Iedomājies, kāda būs pati spēle. Ok, tā ir grāmata ar visiem uzdevumiem. Ejam tālāk, skatāmies, kas ir šeit. Instrukcija. Šitā jau ir instrukcija. Noteikti. Divinity rulebox. Jā.
šādi viņš izskatās. Tie ir noteikumi, ok. Paskaties, kur ir tas galds jau reku šeit. Reku. Pēc kā smažu? Pēc Anglijas. Pēc Anglijas. Pēc Norvičs. Norvičs saldējs slimet. Pirms tu sāc spēlēt, šitas jāizlas arī pareizi. Jā. Jā. Bet viņš ātri lasās liels bildes, daudz vienkārši parādīs. Bet smuki. Jā, ok, labi, tā ir pamācība. Tālāk mums ir, kas mums ir? Bossbuks. Bossu grāmatu. Boss arī jāmučīnos. Boss fight arī ir. Jā. Paskaties, Nilson. Ok. Pagad, tas ir tā kā apraksts vai? Nē, tas ir reāli pats boss, un te notiek fights. Tā ir viņa gājiena, viņa speciāli un tā tālāk. Viņš tur tev vēl laiž speciāls virsū. Vāc, es nevaru iztēloties, kā notiek šis viss. Apigēni. Nē, es saprotu, tur monopolu paspēlēt, jā? Bet kā šeit notiek viss? Te ir tik daudz, kas tu saproti to, Nilson. Jā. Paskaties, skatītāji, kā jums liekas, jūs tiktu ar šito galā? Kurš no jums būtu gatavs uz šādu spēli? Es gribu reāli komentāru sadaļā redzēt tos drosmīgos, kur pateiks, jā, es varētu. Jo es pateikšu godīgi, man būtu sarežģīti. Jā, bet ļoti smuki. Un te jau mums ir, kas mums ir šeit? Te ir visādi reku jau... Tādas, te jau kaut kas ir izkritis ārā, jā, kapakaļ. Te jau ir tāda aplīši... Šī ir pats spēles kefīgākā daļa, kad tu to spiedi visu ārā. Jā. Šī tāda, ten paskatieties. Tur ir dzīvības, cik es saprotu, cik tev HP, tas triggers. Tur tā kā enerģija, ka tev sit vai kaut kas, tur viņš tādā rullītī tā kā griežās. Nevis tev tupa, tur kaut kas mainās, bet tur viss tā krūti ir uztaisīts. Šis spraudīsies kaut kā virsū. Jā, viņš spraudās kopā ar šitiem, un tu redzi savu enerģijas daudzumu, viņš griežās riņķi. Vas? Jā. Griežās? Jā, tur detaļiņas vēl jābūt iekšā. Wow! Ok, un šeit ir arī tāds pats, jā? Jā, gold coin un visādi. Gold coin, ability, paskatieties, rekord. Šī apakšā vairāk nav pat ability, tas ir lokāciju saucamie tie, kad tu var lokācijām uzlikt tur maģijas virsū, teiksim, lai viņi paliek slapja lokācija, vai aizdedzināt viņu tā tālāk. Jā. Ok, ejam tālāk? Jā. Pāsies kāds smūgs uzreiz plasmatiņš nonāk un voilā, Nilson! Paskaties, un te jau ir figūriņas, ja es skatos. Tās ir spēles figūras, jā. Tās ir spēles figūriņas, paskaties. Kas ir šitas? Čoks. Tad ar šito tentu kaut kur, kā tu staigā, jā, kaut kā? Tā doma ir tāda, tu atlasi, un teiksim, ja mēs esam... Lielo grāmatu, jā, piemēram. Jā, grāmatu, visi cilvēki viņi tiek nolikt šeit sākumā. Tu savu karakteru paņem, jā? Jā, tu ņem savu karakteru, un tad tev principā ir 3 veidi raundi. Ir exploring raundi, combat raundi un rest raundi. Tā kā atpūtas rauns, cīņas rauns un... izpētes rauns. Kad sākās izpētes rauns, ja kurš čoks var pārvietoties jebkurā laukumā spēles kartē, un viņš izpēt šīs te lokācijas. Pēc lokācijām tev ir kartiņas. Tu velc ārā kartiņu, lasi, kas ir rakstīts. To tev lokāciju vajag darīt. Un tu vari izvēlēties, darīt to vai nē. Izņemot tajā brīdī, ja notiek fights. Ja notiek fights, viņš notiek instantly. Ok, bet paga. Nebija 4 karakteri, kāpēc te ir vairāk? 4 sākuma karakteri, pēc tam tu izvēli. Un šitie, kas ir? Te vēl ir kaut kāda lapsiņa maziņa? Nē, kaķīts. Kaķīts. Tomiņš. Tomiņš! Tomiņ! Paga, kas ir šeit? Vēl kaut kādi metamie kauliņi. Vēl, jā? Metamie kauliņi tas, lai tu noteikti, cik stipri tu izdari sitienus un cik stipri tev sit pretinieki. Tad jums sanāks mest, jā? Jā, ir jāmet kauliņi, viņš parāda, cik daudz katrai lietai jāmet kauliņi un kādi kauliņi. Pat cik kauliņiem jāmet vienā reizē? Kā kuram. Jā? Tur katrs skills, katrs abilities nosaka to. Ok, alright. Un vēl kaut kādi. Šitie zaļie punktiņi ir tā saucamā stamina. Es nezinu, kāds ir latviski.
stamina. No, Enerģija. Enerģija, jā. Viņa liekas reku šitiem tādus, uz šitiem sūdiņiem. Te Un jau pēc ir. tā tev mainās tā stamina. Šitas ir tavs playerboards. Tieši tas, kur tev nāk spēlētāja kartiņa, tava origina. Šeit ir origina kartīte. Rekur origins laikās iekšā. Te ir tava ability, talanti apakšā liek. Šitas katram būs priekšā? Jā, jā. O, es ar šito sēžu, ja? Jā, jā. Viņš tev uz galda nenoliks, un tad Un cik tu tādi 4? 4. Šitie ir 4. Jā, visi vienādi, ja? Jā. Tad katram spēlētājam iedala šito, Jā. un tad viņš tev liek visus savus. Jā, te liek iekšā talanti. Lūtiņš, jā? Te ir lūtiņš. Ielācam nolaiķi? Redz, turēt 3 items viens cilvēks. 3 itemi var maks būt, ja? Jā. Tā tur rakstīts. Bet ļoti Es neesmu baigi lasījis tos. Nu, un kur ir vēl kaut kāds Tas ir sports? bossam. Tas ir bossam. Šis ir boss fights. Jā. Tas ir boss. Arī 14 kaut kādi, jā? Bossam ir vairāk gājieni. Alright. Te ir vēl... Tur ir domāts laikam, lai kartiņas kaut kāds Jā. Es vēl nezinu. Futlārīts, Te ir katram spēlētājam šitas. Šitie ir minioni, tie labori. Šitas ir spēlētājiem katram, lai viņš zina, ko darīt. Un šeit šito. liekas minioni iekšā. Minioni! Un minioniem ir... Kur ir kaut kāda cauruma, redzi? Jā, un šeit nāks vēl enerģija klāt, viņiem arī mainās tāpat kā spēlētājiem. Viņš griežās tad vienkārši pagriezties. Tur Cik būs, tu jā? noņem HP nostik. Krimināli! My, bet tik smuki viss. Pagad, te vēl ir kaut kādas mazās kartiņas, tās vēl nav atklāstas vaļā. Nekas nav atklāsts. Bleeding, tev ir kaut kādi uzdevumi, jā? Kas Tas ir kādus efektus tu izdari, teiksim, asiņošanu, tur elektrificē pretinieku vai kaut ko, un tad viņam no tā, tur katru gājienu kaut kas nāk nost, vai nāk klāt. Tad šitās arī tiks dalīts kaut kā, jā? Jā. Izmantojot skills. Te arī tas pats kaut kāds Jā. kartiņas, pasies cik daudz kartiņas. Jāsam vesels tubzīgs, ne? Jā. No! Būs ko spēlēt. Nilsonam jau iekautāk, Jā. viņš jau bļēd spēlējam, jau ko mēs... Pagi, kas te vēl ir? Kāda Tas ir metamiem kalniņiem somiņš. Somiņas metamajiem kauliņiem. No, smukas? Jā. Divinitīvle. Divinitīvi. Infinitīvle. Pagi, ir vēl kaut kas pagaid, te vēl ir. Nu, rekur ir tutorial. Tutorial kārtas. Tutorial kārtis. Un vēl tutorial. Un tutorial lokācijas kārtas. Te ir vēl daudz iekšā. Es netaisīšu vairāk. Nē. Netaisīšu. Nespoilosim visu. Jā. Pagaid, tev... vēl ir kaut kas. Ir, jā. Vēl ir kaut kas. Un atkal rakstīt stop. Un atkal stop, do not open until instruction. Neatvērt līdz tavu spēli, neteiks to darīt. Bet Bet mēs atvērsim, jo mēs rādam. pagaid, šeit kaut kas ir. Nu, tur ir, man liekas, ja nemaldos, katra... Jā, Reku, pasies. Katra tā čarakterīša, kas ir tā kastē apraksts. No. Grāmatiņa pa karakteriem? Jā, katrs karakteris tiek aprakstīts, kādas viņu speciālas īpašības spējas un tā tālāk. Tad es principā arī spēles laikā varu šito paņemt pie sevis un palasīt. Jā. Nu Nilson, kur tu ņems karakteru, tu jau izdomājies? Es nezinu vēl visus, tāpēc. No. Es rītdien uzzināju. Man jau siekala nerunē, tur vai es gribu spēlēt. Jā, pasies kā Nilsons ir uzkars. Es esmu ļoti uzkars. Es gribu spēlēt ātrāk. Es gaidīju atvinājumu, lai mēs varam zipāt. Wow! Tāpēc jau mēs no rīta agri braucam prom ar mājām. Pagaid, ir vēl kaut kas? Jā. Pagaid, atkal stop. Atkal dunot kaut kas, jā? Te ir vēl kaut kas, paskaties no savas. Tas ir vēl kaut kāds spējas, es pat nezinu. Vēl šitāds. Arī var izņemt ārā to katru. Katrs, tas ir Viņš jau izņemams. pēc tam no 2 pusēm. Un no 2 pusēm, abās pusēs paskaties. Wow! Pagaid, ir vēl kaut kas? Nu, un tad ir vēl kaut kas, jā. Pagaid, tur vēl ir? Jā. Tur apakšā. Jā. Kārtas. Wow! My gosh! Pasies, cik tur kārtas, Nils, pagaid, ir jāņemt ārā? Nav, ne? Tur viss ir aiztaisīts, bet nu... Viss ir aiztaisīts, bet te ir kārš čupiņas 4. Te ir oh my god, cik te ir? Jā. Pagā, kā tu zināsi, ko? Kroči, te ir prikols. Izņem ārā šito vāku. No.
Reku ir sadalīts pa līmeņiem, pieņemsim. Ah. Level 2 kārtis. Ok. Tad ir, pieņemsim, šeit ir level 1 kārtis. Tad tikai tu ņem viņus ārā tad, kad, jā? Jā, restīvi, visi Nedrīkst jau sajaukt tad nekādā. Jā, sajaukt. Tāpēc viņam ir jābūt kaut kur vai nu šitās. Nē, šitās nē, tas ir boss. Rekur ir tā kā sadalītājs, kas tev ļauj sadalīt kārtas tā, lai tu nesajauc. Redzi? Origini, atsevišķi source un tev ļauj ielikt grāmatzīmes iekšā. Ok. Un kas tev vēl ir? Vēl kaut kāds mazās kārtas. Reku, vēl kaut kāds maziņās. Rūnas. Kaut kāds zirneklis ir. Giant spider, saku jau augšā. No, redz? No. Jo, haidī, cik te ir daudz. Tu sāc spēlēt, jā? Jā. Viena partija ir stundu gara? Viena partija, plus mīnus. Tā, ražotājs saka no 40 līdz stunda 30. No 40 minūtēm. Tas ir tu speedrunno. Ja tev visi komandas biedri ir normāli, tad 40 minūtes. Bet mēs neesam normāli. Bet tik ātri. Mēs neesam normāli. Bet 40 minūtes nav pa ātru? Tas ir, tu baigi nestrīdies, bet visi sāk strīdēties. Tas ir normāli, tāpēc tas ir table games. Okay. Lai tev būtu tas actions kā monopolā, ķipa neizbošu māju. Un tad tu sāc diskutēt, bet lēmumu pieņem tas origins, kas atrodas uz tā laukumiņa. Pieņemsim, tu esi aizgājis kaut kādu noteiktu laukumu. Mēs un Ilsons esam aizgājuši citu laukumu. Mēs to sakam, nē, Ulu nevar vaļā tagad. Tu saki, ejiet nahuj, bļeķi, un met kauliņus un var vaļā. Un tu dabūni tikai items no tā laukuma. Pārējiem nedabūni neko. Ok. Jā. Bet tā, lēnā garā pa pāris stundas, ne? Principā, viena tā lapa, aptuveni stunda 30. Viena lapa. Viena lapa. Jā. Tu jebkurā brīdī vari sasaivoties. Tā kā saglabāties. Saglabāties. Jā. Oh my god, draugi. Ko jūs domājat, skatītāji? Patīk vai nepatīk? Ierakstiet komentārus, atcerieties. Tāds bija šis videoklips. Jā. Paldies, ka skatījāties. Mēs šajā videoklipā nerādīsim gameplayu, jā? Ja gribat gameplay, saspiežiet 1000 laikus. 1000 laikus? Un būs gameplay. Ja nesaspīdiesit 1000 laikus, Ulds pie jums ienāks skurstenī. Skurstenī jāliek. Ziemassvētku vecīts. Jā, jums mājās no skurstenī neceri. Tā kaut kā, dāmas un kungi, uztaisījām tādu nelielu unboxing. Man tīri bija pašam interesanti apskatīties, jo spēle maksā, kā jūs dzirdējat, 200 eiro. Es nevaru iedomāties, kā viss šis notiek. Bet, zin kā, ja jau saprastu, tad piešautos, te jau būtu okaņā. Es domāju, ļoti jauki. Jā. Tālūk, dāmas un kungi, tāpēc iespiežam tās laika podziņas, un mēs ar Kriminālu no jums atvadamies, ne? Jā, iespiežam laiku, neaizmirstam piesakot, tie, kas nav piesakojuši, tie, kas ir piesakojuši, piesakot vēlreiz no brāļa akona. Jā. Un tiekamies kaut kad mājās. Nilsons gatavs rītdienai spēlēt? Jā. Nilsons ir gatavs? Jā. Davai. Tad tiekamies spēlē, ne? Tiekamies Davai, spēlē. peace out, my friends! Woohoo! Divinity! Tas ir tas, kas tev ir vajadzīgs. Jūdāns TV!